Gunita Lanka, nu pat uz skatuves pastāstīja brīnišķīgu stāstu par to, kā taupīt naudu. Viņa ir četru bērnu māmiņa un ir daudzi gadu garumā iemācījusies, kā apieties ar naudu, dēļ dažādas vērtīgas padomas. Gribētu dzirdēt, nu, kas bija tas, varbūt tas pats aizsākums vai tas lūzuma punkts, kad saprati, nu, ka kaut kas ir jāmaina. Tā īsti neapjēdzu, līdz kamēr es tiešām neieraudzīju, cik daudz naudas tiek noēsts mūsu gadījumā. Mēs bijām vēl tajā laikā, kad bija, es nezinu, vai vecāk atcerās, bija tie mazie dinozauri jogurtiņi, ko bērns vienkārši vienā šņaucienā. Ja? Un ja būtu tāds normāls brokasts jaustājs, tur sanāk gan drīzai restorāna cena. Un mēs vienkārši gājām uz veikalu, pirkām to, kas ir ērti. Un tad nāca tas padoms. Kad pasakot līdzi, jo lielākā daļa no naudas parasti tiek noēsta. Ja pirmā vieta ir ēšana, otrā pēc tam tur vansista vēl kaut kur citur. Un tas praktiskais piemērs bija ēdienkārta. Un es domāju, nu, kā es tagad sastādīšu ēdienkārtu un es pamodīšos tajā dienā un es negribēšu to, ko es tur biju uzrakstījusi. Un es tajai idejai pretojos ļoti ilgi, gads ir ļoti ilgi. Pa gadu var daudz kas mainīties, mums nekas nemainījās. Mēs tāpatās gājām uz veikalu un pirkām, ko mēs gribam. Un atšķirība bija tikai tā, ka viens vai četri bērni. Ja ir četri bērni, tad mēs pirkām vairāk. Un tad tas gadījums, to pirmo reizi, kad es aizgāju ar sarakstiņu uz veikalu. Nu, tagad es pirkšu tikai to, kas man trūkst no tās ēdienkartes. Un kad es samaksāju 34 tajā laikā latus, un es stāvēju, un man burtiski izgāja caur savai tas joks. Tas tiešām laikam ir joks, jā, jo es pēc būtības es saplānoju visu ģimenei, un tas ir viss, ko es samaksāju. Jo mēs bijām pieraduši, ka viens gājiens uz veikalu ir tās 60-70 naudiņas. Loģiski tur kaut kas paliek pāri. Loģiski kaut kādi iekrājumi ir. Un manā āķis lūpā bija tas, kad es ļoti gribēju kaut kur aizbraukt, izrauties. Un tā Itālija, tas vienkārši aizbraukt uz Itāliju noēsties, man tiešām bija tāds, nu, sapnis. Un tāpēc, ka mēs nenoēdām viņu uz vietas mājās tik daudz un tik pavirši pieejot, tad mēs varējām no tās ietaupītās naudas sākt atļauties aizbraukt tur, kur varbūt līdz šim ne. Nu, tāds bija man tas sākums. Man bija tīri praktisks sākums, ka es redzēju, kāda ir atšķirība, ja nedaudz piedomā, un kāda ir atšķirība, ja beidz spītēties, jo es viennozīmīgi vienu gadu vienkārši spītējos. Man tad likās pārāk vecmodīga ideja. Bet kas bija tie avoti, kur tie guva visu šo informāciju? Jo skatuves stāstīja tik daudz praktisku labu punktu. Vai tā bija literatūra, vai kāds padomdevējs, lektors, palīgs, mentors? Tā īsti ir sevišķi tajā laikā ar četriem maziem bērniem, jo mums viņi visi četri sadzima 6,5 gados, tur nebija laika pat lasīt. Es mēģināju, un augstākais, ko es varēju palasīt kaut kāds pāris minūtes toaletē, kad iekrampējās. Tā kā tā noteikti nebija bibliotēka, kur es sēdēju un lasīju, bet tie noteikti bija cilvēki, kuriem bija citādāk rezultāti. Viena bija man vīrmam, un otra sieviete, es kaut kā vairāk iespaidojos tieši no sievietēm, bija tā amerikāņu uzņēmēja Denī Johnson. Un viņa pieminēja to ēdienkarti vairākas reizes tā diezgan spilgti un to ēšanas lietu. Nu, no turienes tad arī tas sākās. Man atlika tikai kādu dienu izprovēt, vai viņa muld, vai viņa nemuld. Ko tu ieteiktu tām jaunajām māmiņām? Vienalga, 1, 2, 3, 4 bērni, kuras ir situācijā, nu, kad ir visādi overdrafti un nav tās naudiņas un pampariem labiem nepietiek. Nu, tas izmismas, ko droši vien tu esi iepazinis to haosu un tos putnus galvā. Jā. Kas ir tas pirmais, ko tu ieteiktu? Nu, varbūt pats pirmais solis, jo parasti tas pirmais solis ir visgrūtākais. Nu, tava tā pieredze, kas varētu kādai varbūt māmiņai vai vīra, viņas, kas šo klausās, tā kā dot kā padomu. Jā. Nu, liekās jau, ja būtu vairāk naudas, tad būtu vieglāk. Nu, izrādās, ka tā naudas tērēšana ir vienkārši ieradums. Ja tu tērēsi 100 eiro negudri, tev iedos 1000, un tas ieradums izdarīs tieši to pašu ar lielāku naudas summu tikai. Un tad man tas uzrunāja, ka man ir jāsāk no kaut kā, kas man ir. Godīgi sakot, uz to brīdi man personīgi tīri kā caur Gunitu. Manā ģimenē ienāca 32 lati bērnu pabalsts. Ja, es varēju negaidīt uz vīru, kuram tajā brīdī uzņēmumā bija mīnusā 30 tūkstoši, tur citu no kā mēs tikām vaļā 9 mēnešos. Tad, mēs vienkārši ņēmām šitādas mazas padomas vērā,
Mēs sākām gudrāk strādāt, ne vairāk strādāt, un arī tas parāds vienkārši bija atmaksāts. Bet atpakaļ pie manīm, es domāju, labi, es nevaru gaidīt, kad varbūt mēs ar vīru būsim vienā frontē uz visiem naudas jautājumiem. Es varu sākt kaut vai ar tiem 32, es varu sākt ar to, ko man iedeva, kas mums ir ģimenes budžets, es varu sākt ar to naudu vienkārši pastīties, nu, kaut vai uztaisu ēst uz divām dienām, nevis visu pēr gatavu, un kā tad lietas mainās. Un tas bija manā gadījumā. Varbūt citam ir kaut kāda vēl labāka ideja. Galvenais, lai strādā. Bet tas, ko es gribu pateikt, ka nav jāgaida, kad būs lielāka nauda. Var sākt ar to, kas jau tagad ir, un pastīties, kā tur var uztaisīt revīziju. Un, protams, ja kādam bija tāpatās kā man, ja, kad nu, es negribu ēst biežu zupu. Nu, tad tas jau ir bišķiņ egoismu jautājums. Un vienkārši ir jāizvērtē, kā Denī Johnson teica, izvērtē, kas tev ir bankas kontā un cik liels ir, cik traknas ir tavs egoismus. Nu, pavērtē, kurš ir smagāks un kas tev ir svarīgāk. Man tas kaut kā tā uzrunāja. Un pēdējais jautājums, pirms laišu tev prom, tu minēji, ka tā naudiņa ir kā sēkla un skaidrs viens ir tie visi padomi kā taupīt, bet ļoti būtiski arī tā kā ielikt to naudiņu tālāk. Viens ir ziedot mm-hmm. kaut kādu daļu, mm-hmm. saprotu, cik daudz tev ir dots, bet tas trešais arī investēt. Nu, kas ir tas, kā tu saki, investīcija bija vārds, ko tu nezināji pirms tam? Vai tu tagad aktīvi to pārpliku šo naudiņu, kas tev tiek ietaupīt, investē? Varbūt padalīties ar kādiem noslēpumiem. Jā, tas. Tas, ko mēs sākām darīt ar naudiņu, ko mēs nolikām nos, pirmām kārtām mums bija sapnis. Es biju kaut kad strādājot pie George Soros, iepazinus tādu, nu, kā saka, viesnīcās mēs paliekam, kad mums kaut kur jābrauc. Kaut kas man tajā industrijā fascinēja. Un es kaut kā man likās, kāda diena man varētu būt savu viesnīciņu vai savus viesnamiņš, nu kaut kas tāds. Un es to biju pateikusi savam vīram, un viņš kā jau, parasti angļu valodas skolotāja dara. Ja. Viņš izdomāja, ka viņš gribētu piepildīt savu sievu sapni, uzcelt viesnīcu. Bet kādā angļu valodas skolotājas ceļ viesnīcu. Un viņam bija, tas sagāja kopā ar viņu vēlēšanos, ka kaut mums būtu kāds biznes, no kā nevajag ēst, kur mēs varam nopelnīt un visu laiku investēt atpakaļ un redzēt, kā tas aug. Un tā tas arī notika. Tas ir garāks stāsts, varbūt citai reizei, bet tas notika tā, ka mēs sākām ar esošu dzīvokli, ko mēs pāraudzījām, un no tā uzsākās mums īstermiņa īres biznesa, kas ir vēl viens klāt, bez tā, ka mēs mācām angļu valodu. Tas ir tas, kur mēs abi divi mācījāmies. Kā tas ir, ja mēs to naudu nenoēdam, neaiztiekam, nedzīvojam no tās naudiņas, jo mums ienāk, un mēs investējam atpakaļ. Vai tas ir kaut kādā nākošā dzīvoklī, vai tas ir dzīvokli labiekārtojot, vai tas ir viesnamiņš. Un pašlaik mums ir 7 vienības. Mums bija vasara, kad bija 14, un pašlaik ir 7, tāpēc mēs jau varējām atļauties izlaist caur sietu, cik daudz un kā mēs gribam strādāt, un atstāt tieši tās, kas ir gudrākās, ja, tās vietas, kas ir pelnošākās. Un mēs esam redzējuši, kā no viena dzīvokļa, nu, mēs esam tikuši jau ne tikai pie citiem dzīvokļiem, bet pie citiem nekustamiem īpašumiem, un tā viesnīca jau arī spīdējas stūru. Paldies par tev personisko stāstu un par dalīšanos. Zālē bija redzams sajūsma, aplausi un arī jūsu ceļojums apkārt zemeslodē 4 bērniem. Jā. 80 dienu garumā, man liekas, ir liela iedvesma citiem. Jā. Paldies par sarunu. Paldies.